Šīs ir pieci. Mūzika apgaro visu pasauli, dod dvēseles pārnus, veicina iztēles lidojumu. Mūzika atdzīvina un iepriecina visu eksistējošo. To var nosaukt par visa skaistā un cildenā iemiesojumu. Dāmas un kungi, izklaides un producentu grupa Omas Briljants sadarbībā ar Rīga TV 24 un Radio 5 LV piedāvā Riharda Fedotova radošās darbnīcas. Vajadzētu teikt kaut ko šobrīd, tad es teiktu tikai vienu. Labrīt! Labrīt, Orioli, Nāzes Kolmanis un Skarabējs tikko piecēlētrā. Labrīt, kungi, paši vaininieki arī tepat ir klāt, atnākuši ciemos. Labrīt, prieks tu būt, kā tev reizi super. Ir subkultūras, kuras tik tiešām jūs abus divus zinu ļoti labi, bet ir cilvēki, kuriem pasaka Ansis un Orioli, viņi tā, kas tie tādi pa diviem? Mēs esam Ansis un Oriole, mēs taisam mūziku, mēs taisam bītus. Oriole ir kosmosa vēstnesis Latvijā oficiālais audio formātā. Es rakstu tekstus un reju viņus uz bītiem. Vai jums ir kaut mazākā nojausma, ko mēs šokar darīsim Omas Briljantos ar Riharda Fedotova kopā? Nē. Nav, vispār. Man drusku ir. Pasāst, kā tev ir, ko tu nojauti? Man šeit mēs mēģināsim spontāni uz vietas muzicēt. Ok, un, tas... Un droši vien kaut kādas atraktivitātes, jā, kaut kādas spēles, nezinu, ar mums. Un tu Jā. Ok, no kurienes jūs dabūnat to visu pieredzi, kas jums... Kas, nu, ir pieredzes bagāžas, no kurienes jums nāk tās idejas? Kas ir katalizators šajā visā pasākumā? Jā, nu... Kosmos. Uģi saka, kosmos, es teiktu, tas ir vienkārši kaut kāds, nu, kas jebkuram cilvēkam ir galvā kaut kādas lietas, kas tur iekrīt tajā spainī un reaģē, un tad, es nezinu, es šorīt dzēru to vitamīnu dzērienu, ko iemet tableti iekšā, un tad viņš burbuļo. Man liekas, tas ir kaut kas ļoti līdzīgs, ja tu esi tas tā ūdens glāze, un tev vienalga, kas tur iekrīt vēlmā gadījumā, lai tas reaģētu kaut kur to ūdeni, tad veidojas kaut reakciju. Man liekas, ka mūsu gadījumā tā ir kaut kāda mūzika, kaut kādas spazmas tāda veida. Ir sasodīts augsts oktobra rīts, bet tad, kad es piecēlos, šorīt bija daudz augstāks. Šajā reizē es aizvietoju Tomu Grēviņu. Mans sauc Magnus Seriņš, bet nekas jau neapstājas. Viss notiek un viss turpinās. Šokar Omas Briljantos Riharda Fedotova radošā darbnīca, kā jau katru ceturtdienu 9:00 vakarā. Koncepts ir pavisam skaidrs. Pirmajā reizē ciemos bija Aminēta, otrajā reizē Ralfs Ēlans un pagājušajā reizē Aigars Grāvērs. Šovakar pie mums Omas Briljantos Riharda Fedotova radošajā darbnīcā Ansis un Orioli. Kamēr viņi mēģina, man vēl ir jāpaspēj aiziet līdz ierakstu veikalam Upe un jāizvēlās ieraksts, ko viņiem vajadzētu atskaņot arī šajā te vakarā. Tradīcijas ir laba lieta un tās noteikti nevajag laust. Mēs esam atgriezušies ierakstu veikalā Upe un zinot to, ka šovakar
Rihārda Fedotova radošajā darbnīcā būs Ansis un Orioli, hip-hops un bīti. Un es esmu izvēlējies pāris plates no hip-hop scēnas, kas man diezgan patīk. Jā, varētu pastāstīt par Cypress Hill. Šis te ieraksts ir pavisam foršs, jo kādreiz tev sanāk kaut ko no viņiem atrast. Viss populārās dziesmas ir riktīgi, yeah, bet vislabāk man patīk no šī te ieraksta Born to get busy. Cypress Hill daudz komentārus noteikti pats par sevi kā tāds projekts neprasa, bet ja ļoti interesē Wikipedia un Google ir tavā rīcībā. Tajā pat laikā Run DMC, protams, King of the Rock albums viņu. Run DMC noteikti arī ir liela vārda hip-hop attīstībā un arī vēsturē. Bez šiem kungiem, es domāju, daudzas lietas nemaz nebūtu notikušas līdz pat šodienai. Ja mēs nonākam tuvāk mūsdienām, tad divas plates, par kurām obligāti būtu jārunā, un divi izpildītāji, par kuriem obligāti būtu jārunā, ir šie te sekojošie Snoop Doggy Dogg, cilvēks, kurš ir nomainījis savu skatuves vārdu neskaitāmas reizes, Snoop Dogg, Snoop Doggy Dogg, Snoop Lion, un atkal atgriezies pie vecā labā Snoop Dogg. Tad redz, kur arī viņa albums The Doggafather. Iesaku noklausīties, iespējams, ka tev ļoti patiks. Cilvēks, par kuru šajā gadā runāja ļoti daudz, es biju dzirdējis viedokļus, ka bez Pharrell Williams mūzika nemaz nenotiek. Pharrell Williams mūsdienās burvīgs producents, kā arī izpildītājs pie Jay-Z jaunā albuma, viņš ir strādājis, pats izdevis savu albumu Girl, bet šis te nerd tomēr man patīk visvairāk no viņa daļas. Es esmu izvēlējies vairākas plates un Ansim un Oriolam viņiem vajadzētu izpildīt kaut ko no tā. Piemēram, šis te The Doors. Tajā pat laikā man ļoti patīk Lorde un viņas daļradi, un viņas albums Pure Hera ir šajā gadījumā plate, kas ir manās rokās varētu būt diezgan interesanti, lai cik ironiski tas jums tūdaļ pat neliktos. Es esmu izvēlējies plati, kuras nosaukums ir Maybe Prāta vētra. Kungiem būs šovakar jāspēlē tieši šī te dziesma kā pārsteigums no manis. Šito, jo, ja mēs šito gandrīz bez svinga močītu, teiksim, ja tas bet jo viņam tāds baigi taisnais flows arī, nu, tekstā. Paprojam? Es šobrīd dzied mēģinājumā, tas varētu norolt jumtu šai iestādē uz diezgan ilgu laiku, un tiem cilvēkiem, kas ieradīsies, tas varētu būt wow. Es neko tādu pats personīgi nebija gaidījis. Čau, Richard. Man beidzot prieks tev satikt dzīvē klasēs, man interesē, kas te notiek. Es esmu nedaudz dzirdējis no tā visa, izskatās wow. Man vajag tagad tev komentāru, jo tu kaut galā esi šajā brīdī te arī tā kā flagmanis šim visam pasākumam. Nu, es domāju, būs ļoti radoši un ļoti eksperimentāli un interesanti šovakar, jo pie mums viesos šovakar ir Ansis un Oriol. Un, nu, mēs, principā, konektējam tādos slimajos beatos, skaņās, satiekās frīdžas ar modernu hip-hopu, beatmaking ar instrumentu spēlēšanu dzīvajā. Tā kā mums visiem ir interesanti, nu, ir daudz vienam no otru, ko mācīties, un es domāju, ka būs tāds enerģisks vakars šovakar. Nekāda strīda nav bijuši, un tas, kad satiekās divi absolūti dažādi vaibi, tieši veidot to sinerģiju, kas iet uz kaut ko jaunu varbūt, un kas ir vispār mērķis mūsu pasākumiem. Kas gal galā stāvais tevis, bet man var pastāstīt par saviem sinicētoriem? Ir tāds onkulis Aivars, viņš ir Ogres kultūras nama skaņu režisors, viņam ir apmēram 70 gadi, un viņš pirms divām dienām pārdēva man šo instrumentu. Pirms divām dienām. Tas ir nu, ļoti, ļoti spētīgs bass, un nu, es esmu vienkārši pilnīgi autā un starā par to, un augšā stāv viņa brālis, un tas ir vācu firmas viena no vienīgajiem sintezatoriem. Ko es daru Latvijā? Varbūt tas ir labs jautājums. Es esmu tikko kā pārvācies uz Latviju, lai uzspēlētu ar šitiem fantastiskiem mūziķiem, kā arī citiem mūziķiem, tā kā man ir jautri, man ir forši. Kur tu biji pirms tam? Amsterdamā, Filadelfijā, un tagad esmu šeit. Jo, tu mācījies, tu tur spēlēji, ko tu tur darīji? Gan viens, gan otrs, ļoti precīzi. Super, paldies tev liels. Pēc šī ir ceturtā reize. Stāsti man savus iespējas par pirmajām trijām. Nu, ļoti interesanti. Katra reize ir pilnīgi savādāk, tāpēc, ka tie cilvēki, kas ir pieaicināti, viņi
nāk ar savu mūziku, tā kā mēs mēģinām darīt, ko mēs varam, lai mēs pataisītu to visu pasākumu interesantāk. Koncerts būs īpašs, pilnīgi noteikti. Zinot to, ka tu esi tas, kas tu esi, tu esi uztaisījis himnu un visu apakšu, tu esi bītu tēvs, kā tu jūties tagad, kad tas tiek apaudzēts ar dažādām lietām vai kaut kas tiek izmainīts? Kāds ir tavs feels par visu šo te, kas notiek šajā mēģinājumā? Īstenībā var piekrist Ancim, ir tāds jauns, svaigs skanējums. Patiesībā es esmu satraukts. Es nezinu, kas būs vakarā, bet to, ko mēs šobrīd darām, jā, es jūtos diezgan fantastiski un come on, awesome. Dāmas un kungi, izklaides un producentu grupa Omas Briljants sadarbībā ar Rīga TV 24 un Radio 5 LV piedāvā Rihārda Fedotova radošās darbnīcas. Labvakar, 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 dāmas un kungi, ir pagājusi precīzi nedēļa un mēs esam atgriezušies šeit Omas Briljanta istabā. Rihārda Fedotova radošā darbnīca un šovakar burvīgi viesi. Ansis, Oriole, Dirty Deal audio pārstāvi ar skaļiem aplausiem. Es gribētu, lai mēs viņus visus sagaidām šeit, domē! Ansi, Oriole, Ansi, Oriole! Ir pienācis tas brīdis, kad būtu jāsāk skanēt mūzikai. Šovakar jūs dzirdēsiet pavisam interesantu hip-hop un pavadošā sastāvu sajaukumu. Rihards, Ansis, Oriole un viņi visi šodien strādājuši ļoti daudz, un tas būs traki. Aiziet! Ok, kungi. Mēs ležam. Patīkam te būt šoreiz, otrreiz te pats dzīvā muzona. Mēs šodien atnācām bišķi kaut ko sagatavot jums. Ja es ieraudzīšu čiltavas, priecāšos. Es nezinu, vai kā tu ko te atļauj. Ei, ei, klau! Mazais latviešu puik, es pļāvakās. Kur ir tas mazais kropls, re, kur es stāv, es atnāc. Pasties, kas no manis sanāc, pasties, es esmu labāks. Kabatās tiem, kas runāt, sūd, metu granāts. Viks un cepur, kalpo jau kā otru ādu. Un tu zini to, ka šitā manta man ir ļoti dārga. Tu nesūd, nesaprot, es varētu lasīt lekcijas. Es griežu sambusi, kā taisīt sekcijas. Dzirdi man, hiphopā tev ir jēg, jā, kā tā būt? Scēna ir pilna ar meļiem, kas stāst, ka jūt, kas stāst, ka hiphops ir mēdīs, ka tas ir svēts, ka katrs mirklis un rindi ir pašā simts vērts. Ja tev būtu ko teikt un vēstīt tautām, tu just, ka tajā brīdī tev iet līdz, es jau sāku rakst par rajonu, par meiteni vai sev pašu. Es to dzirdu katru dienu, viss, ko no tevs pras, domā ar galvu, kam tas vajadzīgs, nemāks spriest. Grūt pateikt, kāpēc rakst, kad man nenāk miegs. Tagad katrs ir rīsts, līdz pasaka vārdu. Kļūst par pravietu, līdz tevī citi saskata tādu. Repa revolūcija, pastāst man kaut ko jaunu. Repers staigā maskās, viens otrā taustot. Es par to vairs taisos neteikt ne vārdu. Tūkstošiem patiesības nesēj. Es stāvu starp karaļiem ar jaunām drēbēm un kaut kā mērdēju to vēlēšanos repakiem nākt un plauktā sēdēt. Patiesība nepastāv. Tas reps ir tukšāks par tādu, kur ir krūtas mašīnas un seks ir brutāls. Un visi soldžeri, kas cīnās pret aklumu, ir aklāk par sasistu pasātu rīstās bez asumu. Es tur biju, tur iekšā bija tukšums, sita rāmuru, piecēlos un tiesā bija klusums. Es jums visiem jūtu to sūd, bet man bija kauns teikt. Es biju tāds pats, kā tagad ir daudz fake. Varbūt es palīdzēju tam vilts kultam dzimt. Es labāk dzirdu bērtlās simts kulstam simts. Nevis zaļas repers, bez jēgs par jēgu. Mācot daudz lielas meitenes un dzēns un bērns. Es biju par nieku gudrāks par jums visiem pirms tiem gājums.
gadiem skaitīju, ka bērns tēmas, kuras garām simtiem paiet. Te, kur klausītāji nomainās, kā dzeķes ātri nejaušības uzcēlušas maniem darbiem trepas pār. Un es domāju, ka viss, kas jāpasaka, pateikt sirdu muļķis rakstot rīns. Tāds tā kā sasteigts par tukšu, domājot, kas tās, ko jaun. Paliekot neapzinātamies, kas tam lāstos ļauts. Liekas, kā var īstāk skanēt šitais bass un kiks. Tas liekas īsti kill, cik ilgi pats tam tīts. Ir pienācis tas brīdis, kad ir jāpaturpina vien baiglabā tradīciju. Mākslinieki, kas ierodās pie Richarda Fedotova savā īpašumā, tiek apdāvināti. Viņi tiek apdāvināti ar Platomes zelta kolekciju. Šajā reizē, Ansi, klausies, re, kur tev no 80. Gadu vidus karstākais hip-hops uz karsta vinila lūdzu. Tas ir tikai un vienīgi tev. Nu var palīties ar Orioli. Ietvīto pēc tev un pastāsts, kā tev patīk. Damsu kungi, nebija paredzēts. Izbaudu un priekā. Egyptian lover, god damn. Tur ir vēl viss kaut kas. Paldies liels. Wow. Viņi ir pelnījuši aplausus. Mēs paklausīsimies brasā. Viņi ir pelnījuši aplausus. Nice, wow, dāvans. Bet mēs turpinām arī ar kaut ko baigi vecu, bet ko man likās, ka dzīvais izpildījums varētu būt baigi fun. Tāpēc, es nezinu, es domāju, ka laižam. Pamēģināsim avēnijas ajā noskaidīt uz dzīvā. Uz dzīvā bija. Asfalt kurps, kad liek vakar šķit, neizvilks dzīvību, viņš aiz pēdējā diega. Salva vairs nesild, mākoņi liekas vairāk silt, kā dūna seks, pat kā mūtas krāsnīt zem pild. Kabats nav tukšs, tajās ģimenes bild, materiāli nepiepild, bet ir tīri un šķīst kā milt. Nav svarīgi kā, viss tu redzamais ir pazūts, un tagad melnā nāve nakts viņa pārklāj kā mazuts. Šie naktī viņš sev atļaus paņemt, tāpēc smaid, jo šī nakts viņu mazāk par nākamo rītu baid. Jāizvēlas vieta un jāatrūc uz mūža kaps. Šis tūrs ar dzeramo strūklak šķiet gana labs, brūds ir tik augsts, bet šobrīd viņš nav izvēlīgs. Palikušs nepāraudz pēdējās pārstīgs, pietrūks trīks, kas pildē spēlē otrā plāna loma. Mazās vecpilsēts, kas mēdzīgus nav domas. Bet tas jau sen nav bijis, aizmirsies kā lats, izskatās vismaz no gadu mīs. Apmākusies dien, mākoņus paņēma līdz, bet skats uz mēnesis nīts. Tikā šit miglā tīts, ūdens burbuļošana saplūd. Ar vēju šņākoņu atsvērs ciet, un mēnesis klai miglas mākoņu virzīt smieklus. Kaut otru pus trūklākais eš pārīts, kamēr viņā dzīvības sarūp tik maz, kā bijis bismārīt. Trauslu vārīgi, laiks ir apstājies un šņauts, bez laika viņš būtu laimīgs. Bet tā ir pārāk daudz, vairs netrūkš naudz. Saulē uz tu viņš izelpo, pēdējo reizi mūžībā, kļūstot par neko. Ierauk sevi un policisti, kas modina viņu, bet vēl tu nopūši skumi nolem rācīt pie lūpām vēl smaidu pamaņ, un pretī pasmaidu uz nosalušo. Tai brīdī sniegs sāk aizpildīt krustojumu tukšo, ko? Kur liktaņu un dzīves tās tvijās daži pavadienu galvu veids tukšās avēnijās. Ei, ko? Kur zem zara labs bruģi pajā, daudz bruģakmeņu pilsēt naktī uz miegājā. Pavadien galvu veids tukšās avēnijās. Veids tukšās avēnijās. Kuli bruģi pajā, daudz bruģi akmeņu pilsēt naktī uz miegājā. Ej, un vēlreiz. Ko? Kuli teņu dzīves tās pijās dēšu. Pavadien galvu veids tukšās avēnijās.
Vienu uz miega, jā. Dāmas un kungi, izklaides un producentu grupa Omas Briljants sadarbībā ar Rīga TV 24 un Radio 5 LV piedāvā Riharda Fedotova radošās darbnīcas. Paldies par jūsu uzmanību. Mēs esam nonākuši līdz laika pēdējiem mūsu gabalam. Tā kā, jūs jau zinat visu, kas būs gan jau. Tā kā, ok, tik līdz kā jūs esat gatavi. Veltīts visiem mazajiem, kas rāpo pa tūkstnešiem un stūmi to mazo bumbu. Nekas vēl nav beidzies, nekas vēl nav beidzies. Tas ir tāda superīga tradīcija. Ansi, Rihards, arī, Rihards, tu noteikti zina, Ansi, Orioli jums dāvanas, šokar. Dāvanas. Baigais pārsteigums. Negluši dāvanas, es iedošu tūlītās tev. Iedošu vārdus. Vārdus kaut kam, kas tev būs tūtai pat jādzied. Es tūlītās arī uzliekšu plati, uz kuras visu rakstīts ir prāta vētra. Un dziesma Maybe, kāpēc, tas varētu būt baigi foršo, ne, kā jums šķiet? Maybe, prāta vētra. Tas ir radio prikals kaut kāds Magnusons. Ansis, Oriol, Maybe, tūdaļ pat, te patās, mēs visi varēsim uzzināt, kā tad gal galā tas izklausās. A kapela? Nē, es tev palai uzliku šo priekšā, paklausīties, kā tad... Es varu... Mums ir maz brīdiņš. Tu var pamēģināt paskatīties, kā tev izskatās pašam, es tūlītās tev varu pielikt priekšā, kā tas izklausās oriģinālā, ko tu saki par to. Ok. Klausies. Manš jārabo? Brīvi izpausi. Bet būtu vai forši? Guardian angels mine, and you
Ansis, Oriola un Rihards Pedoto radošā darbnīca. Viņi tūdaļ pat to darīs dzīvajā šeit, Omas Brilliant istabā. What? Tas ir angļu valodā. Es neesmu anglis nekāds. What? Man teica, ka pēc tam būs džems. Nu, tu redzi, kāda es esmu ļoti, ļoti pacilāta. Un es jums teikšu Anča vārdiem. Vai tā ir pasaka? Brīvi Jā, tā ir pasaka. Un nu, šis puisis šarmēja, un man taureņi lido vēderā, patīkami taureņi lido vēderā, un es ar nepacietību gaidu nākamo nedēļu, ka arī man būs tā iespēja pamusicēt ar šiem brīnišķīgiem mūziķiem, tā kā es esmu riktīgi, nu, riktīgi excited. My body, my hand, my heaven, my land, my guardian angel is mine. Thank you, my guardian angel. Ansis un Oriola, kur darbojās varbūt netipiski tādai popmuzikas skatuvei savā lauciņā. Viņi ir spējīgi ienākt šajā telpā un apgūst viņu ar savu materiālu un tajā pašā laikā iegūt kaut ko priekš sevis. Proti, ja Rihards Fedotovs ar puišiem ķerās klāt, tad tā aranžī, kādā viņš izpilda savu materiālu, ir kardināli savādāka nekā ieraksts studijā. Un es ticu, ka arī viņš iegūs no šī te pasākuma ļoti daudz priekš sevis un izdzird sevi pilnīgi citā gaismā. Man šķiet, ka tas ir vērtīgi kā izpildītājiem, tā arī, protams, klausītājiem, kuri varbūt ir pieraduši dzirdēt studijas ierakstu. Un tagad dzird pilnīgi kaut ko citu, bet rīma tad tāpat laikam ir jā. Es vairs nesajūtu skabargs, ar acīm ciet lidoju, kur nesajūtu to radars. Es skatos šķīp, kad tu saki, ka man vajag blakus biedru plec. Tu grib mani vāju redzēt, trūstot katru dienu vats. Nē, anti-Hollywoods bands, pasaulē ko būvēs stūraini kā solitūdu sēns. Un visiet kā pa sviestu, kā uz novus galb. Te ārstē pulveri brīz, kad prats tonus galb. Es tevī redzu prāt, spīcāk par konus galb. Man vienal, kāds priks tev vai picīš Es tiks tik te ticības Es spļauk, ka vajag spļaut Vai miķi vai es necieņš To vaļu man vajag kļaut Es esmu uz tās strības Vairāk nevkāju, kad iepriekš Ar mun ar Kā tas priks tāpēc man piedies Un tagad visi Maybe We could divide it in two Tu-du-du-du Maybe My animal lives in your zoo Ansis un Oriola, es domāju, viņi ir tie, kas dotā brīdī tur to visu īstu, kā saka, nu, tā autorija, kas saprota, ko es runāju, to arī tie arī saprota. Viņi ir tie, kas dotā brīdī ir vienu no aktuālākiem, es domāju, labākiem Latvijā, un man ir prieks, kad es viņus pazīstu, prieks, ka viņi ir un prieks, ka viņi kaut ko dara, un vairāk tādas jaunas džekas kā viņu, super. Ne, izdzēsiet visus video ārā, lūdzu. Tas bija speciāli šeit uz vietas. Liels paldies Rudolfam Matsitam, Tomam Rudzinskim, Uģim Bālodzēm, a.k.a. Oriolam. Liels paldies Rihardam Fedotovam, a.k.a. Rikam Fecam. Paldies Magnusam Mēriņam un paldies Omas Brilliantam par to, ka mums šeit uzņēma. Lūk, ceturtdienās Omas Brilliant istabā. 9:00 vakarā Rihards Fedotovs radošās darbnīcas. 8:30 5LV ētrā, trešdienās pie Toma Grēviņa 5 rītos viesi, kas ierodās ceturtdienās šeit Omē. To jūs visu varat dzirdēt 5LV. Un Rīga TV 24 sestdienās 10:00 vakarā šovakar. Paldies liels Ansim un Oriolam. Šis bija burvīgi, šis bija tik tiešām burvīgi un trakas lietas. Trakas lietas, kas būs nākamajā reizē? OK, es domāju, ka tā varētu būt Aija Andrejeva. Līdz nākamajā reizē, visu labu! Dāmas un kungi, izklaides un producentu grupa Omas Brilliants sadarbībā ar Rīga TV 24 un Radio 5LV piedāvā Rihārda Fedotova radošās darbnīcas. Tu klausies 5LV!